Kā tev tur šobrīd ir, kas pa situāciju? Jo iepriekšējā sezonā es saprotu, ka tu, nu, tu biji uzvarētāja, tavs dalībnieks izvēlētais uzvarēja. Kā tur ir tagad? Ejam uz to pašu, uz uzvaru. Jā. Sprieda tūlīt sasniegs visaugstāko punktu. Visi 12 finālisti, kuri tieši redzēs piedalīsies, pulcējas uz pirmo raidījumu un cīņa sāksies. Un ko jūs tur viņam darīsiet tagad? Kas ir tas tavs, kas tev ar viņu jādara? Tu izvēlies kaut ko to cilvēku? Ko tu... Jā, es esmu pirms no tiem daudziem, kas ir atnākuši Jā. Kādi 130 šķiet. Es izvēlos 70, pēc tam no tiem, nu ne es vien pati kopā ar saviem kolēģiem. Jā. Tad pēc tam no tiem šķiet ka apmēram 45 un tad no 18 dalībniekiem es izvēlos 4, kurus es uzskatu par tiem, kuri būtu spējīgi cīnīties par uzvaru. Bet baigais, nu, daudz jāizvēlās. Jā, izvēles ir jāizdara diezgan daudz, jā, un vienā vakarā diezgan daudz izvēles. Un tas cilvēks ir pirmo reizi pie manis atnācis, viņu redzu pirmo reizi, un man uzreiz jau jāzina, būs vai nebūs. Bet tu varētu būt kaut kāds randiņa eksperts pēc tam vai kaut kas, tev ir momentāli jāapsakšas, būs, nebūs. Tev viņam draudzenes līdzi uz randiņiem, ja viņai nav skaidrs kaut kas, tu uzreiz atnāc, tur kaut 60. 60 cilvēks stāv rindā ārā pie durvīm. Nu, tev redz, ka varētu izmantot. Jā, vispār jā, bet nu, man draudzenēm jau pavēlu iet uz randiņiem, tur nav vairs variantu. Nu, man tāds draudzenes, tur, tas nav ar mani saistīts. Nu, tādā ziņā, ka viss ir kārtībā vai nav variantu? Nu, nav variantu vienkārši. Man patīk, ka tu esi godīga. Jums kā žūrijas locekļiem, jums ir sadalījums kaut kāds, tā kā jūs vērtēt. Jo es zinu, piemēram, nu, teis, tur, kur ir Saimons Kauls, es zinu, ka viņš vienmēr būs tas ļaunais un tad būs vienmēr tas jaukais. Kā jūs darbojaties tur tā? Mums nesadalīja tās lomas un nebija arī iepriekš zināms, cik kurš ir ļauns. Un tas to nu, tik nolemts pārbaudīt dabā. Nu, tā kā paskatīsimies, kurš no jums tad būs tas ļaunais. Es zinu, ka man dažreiz ir izdevies ieraut tādā bargajā kundzē un kaut kādā dusmīgajā, tad Reinim arī ir sanācis. Un šo sezonu, jāteic, arī Inters mazliet mums ir pievienojies, jo nu, par prieku mums ar Reini, viņš arī tomēr var kaut ko pateikt, kas ir vairāk kā kopumā bija labi. To pateikt gandrīz vienmēr var starp citu, jo kopums ir diezgan stiepjums jēdziens. Jā. Kopumā tie ir silts. Ir omulīgi. Omulīgi, labs priekšnesums, jā, paldies. Gaismas un tā. Bet tā ir interesanta lieta, kā var nošķirt to, cik daudz tev tam cilvēkam ir jāpasaka. Es tikai, nu es esmu dzirdējis ļoti labu salīdzinājumu par to, ka visi tie mākslinieki, kas nonāk uz skatuves un diezgan bēdīgi performē, nu ka pie tā ir vainīgi patiesībā viņi vecāki, jo tie ir tie, kas viņiem samuldēja, ka viņi ir baigi talentīgi. Jā. Un tas, es domāju, nu žūrija tādā ziņā, nu tev visu laiku ir izvēle, vai tam cilvēkam pateikt kaut ko. Izbeidz šito darīt un paros grāvis, vai tomēr mēģini vēlreiz? Ir izvēle, tas ir fakts. Mana personīgā sajūta ir tāda, ka man viņam ir jāpasaka, ka tas bija ļoti, nu, tas bija slikti, jā. Bet es tev iesaku kaut ko darīt, kaut ko to un to. Nu, varbūt negluži grāvis, jo jā. Es nevaru zināt, vai viņam tur tas fiziskais padosies un tā. Bet jebkurā gadījumā es mēģinu atrast kaut ko labu, kas būtu izceļams tajā cilvēkā. Mm. Varbūt dejošana vai, nu, nevienmēr, protams, izdodas atrast tādā tajās trīs minūtēs, bet jā, es uzskatu, ka uzdevums nav tikai pateikt, nē, tu nedari, bet mēģināt atrast, kas tevī varētu terēt, vai šeit, vai citā. Dzirdēju, ka Daugavpils bija kolsās. Jā, nu tas īstenībā, to es gribēju stāstīt, ka tas bija tāds īpašs koncerts, jo lietus līd tā, ka es neatceros nevienu prātu vērts koncertu. Ā, nē, viens bija Ventspilīs, starp citu. 2000, ja nemaldos, kaut kad 4. Gadā cerēja būt mums. Jā, stadionā bija koncerts un gāza arī nereāli, bet tas bija bišķi siltāks. Un tad publika bija tādos baltos, necaurspīdīgos plēvis metalīšos un izskatījās tā kā filmās rada pēc ķīmiskā kaut kāda uzbrukuma, visi tādi kapucēji. Savācēji. Jā, tā visi iesojotajā stadionā bija tāds labs skats. Daugavpilī nebija tik daudz metalīšu. Viss rajons un viss pilsētas veikali bija izpirkti, metlīši nebija, un man bija šausmīgi, jo nu, gāza lietas tiešām, nu tā, ka tādā slīpumā, un nu, tā ļoti blīvi viņš līja, un viņš sāk līt
Iesildītāji sāk spēlēt, sāk līkt lietas, iesildītāji pabeidz spēlēt, lietas apstājās, ir pauzīta, nāk prātvēt un atkal sāk līkt, prātvēt pabeidz spēlēt, lietas pārstāja līkt. Bet kas pat šausmīgākais, ko es pārdzīvoju, ka Daugavpilī prātvētas koncerts iepriekš nebija noticis, tā kā mēs nebijām tūrē braukuši. Un tie cilvēki nezināja, ka es viņus nelaidīšu iekšā ar lietu sargiem. Un tas bija tiešām man sirds nu, sāpēja, skatoties, kad nāk tas cilvēks ar lietu sargu, lietus gāž un apsēks viņam pie ieejas, pasaka, lietu sargs jums būs jāatstāj. Un viņš, kā? Čago? Kāpēc? Bet bija arī labā ziņa šajā visā. Jā. Jo... nu tā būtu mana reakcija. Jā. Apmēram tā. Kāds ir plāns nākotnē jums? Es iedomu, nu, tūra ir izvesta, un kas tagad jūs ieejat tajā stand-by režīmā? Krāsnes augšas režīmā. Kādā? Krāsnes augšas. Krāsnes augšas režīmā, jā. Tu uli uz krāsnes augšas. Pūšās, katrs savā stūrī. Nē, stūrī jā, bet visi vienā. Visi vienā, jā. mēs tagad pareizāk sakot. Puiši, man jā, X-faktorā bargi jāžūrē, es nevaru ar viņiem braukt, bet viņi ir devušies galvaspilsētu tūrē, tā tad Kijeva, Minska, Viļņa, Tallinā, Pēterburga, Krievijas ziemeļa galvaspilsēta un Maskava. Tā smuki skan kopā. Bet ar tām, nu, viss tas var to nu, pašu? Nē, visu, nē, to nevar. Tas ir bišķiņi pa lielu un pa dārgu un arī vēl pagaidām nav tur tās tie 60 tūkstoši. Jā. Gribētāji. Bet viņi arī nemācātu novērtēt, kas tur Viļņā. Nu jā, nu tā jau. Tagad mums arī ir. Nu jā. Un tad mēs braucam uz Adelaidi, uz 57. Austrālijas latviešu kultūras dienām. Tāds mums patīk, mēs ar Liederīgo, mēs nu, uzspēlēsim Austrālijas latviešiem. Un tad padzīvosim tur kādas divas, trīs nedēļas, un tad mēs plānojam atbraukt apakaļ un tad tā kā vēl austrumu virzienā aiz Krievijas tā kā uz Ķīnu paskatīties. Nu, tā kā, nu tā nostāties. Jā, nu tā nostāties un paskatīties. Tāds ir plāns, tas ir pirmais solis. Ķīna labs tirgus. Tā runā, tā runā. Jā, tikai tas mūris. Jā, bet visādāk savādāk. Pa to zīda ceļu jau var izsisties.